Nu, lūk, laba diena visiem puišu meitenes rekuru tālumā stāv meitene rekuru pievilksim tuvāk. Laikam es vairs tuvāk nevaru pievilkt, tip varu. Ei, varu. Reku meitene stāv un smēķē, ja? Reku meitene stāv un smēķē, rekur, rekur, pagaidi, vo, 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 vo. Rekur meitene stāv un smēķē un viņa ir no kaut kāda šitā te... No kaut kādas organizācijas, tur rekur viņa tulīties iekšā savā darba vietā. Bot rekur viņa smēķē. Un redz, kur kaut ko lasa vai telefonā. Jā, varētu būt, ka tur ir frizētā vai jo, tāpēc, kad viņa rekur ir... Nu jā, priekšauts, priekšauts kaut kāds gumijots vai es nezinu, rekur vot smēķē, rekur iet meitene, re, vot. Nu, vot kāpēc es te apsēdos gaidu mašīnu, te blakām ir servis, vot rekur meitene iegāja, ja. Nu, pāris vārdos parunāsim par to meiteni, nu redziet, kā ir vai ne, tā jau ir, kad, piemēram, ko viņa par sevīm domā, ja. Nu, es tā, es pats tajā visā kādreiz biju, un tagad no malas ir... no malas, var sakot, nu, var to visu tagad apspriest, jā, jo es pats grēcinieks būdams tajā visā biju iekšā. Nu, kā ir? Ir tā, kad, skaties, meitene, pirmkārt, ko pasaulīgie, jeb grēcinieki, ko dara, tai skaitā arī es, ko mēs visi darījām, jā. Nu, mēs nākam no pasaules, mēs kalpojam savai miesai, ja? Jo tāpēc, kad ja cilvēks ir priekš Dieva miris, kā Bībele mums māca, miris garā, Dievs, cilvēks ir priekš Dieva miris, nu, garā miris, kā mēs sakam, ja? Tātad stāsts ir tāds, meitene domā, ka viņa ir, nu, viņa ir tā, kas viņa ir, un kad viņa tad, nu, Kā es arī apreibinājos gan no cigaretēm, gan no alkohola, ja, gan visām pārējām lietām, tur, nezinu, teiksim, viss šitas te seks bez laulībām vai pirms laulībām, nu, sauksim, kā gribiet, tad visas šīs pamatlietas, ja, kaut kāda apreibināšanās ar alkoholu, ar cigaretēm un šis seks, kas arī ir, nu, miesas darbs, ja, miesas lietas, tad tā man vienkārši tā meitene iekrita prātā, kamēr es te nācu ārā un šito te meklēju kaut ēnu, kur apsēsties, jo man tur mašīnīti bišķiņa servisā ķimerē, domāju piesēsties zem bērza un pēkšņi pagriežu galvu, skatos meiteni no sākuma, man likās, ka viņa tur kaut ko tikai lasa vai ne, telefons vai kas visticamāk tas bija, bet tad skatos arī kaut ko pieliek pie mutes un tad izpūšu o, dūmi, nu, ka ieraudzīju dūmus, tad es sapratu, ka meitene smēķē, ja. Nu, ot, redziet, kādi ir miesīgi, pasaulīgi, grēcīgi, grēcinieki, sauciet, kā gribiet, ja, priekš Dieva mirušie cilvēki, ot, tādi mēs, kas bijām un tie, kas vēl šobrīd ir, ja, nu, viņiem viss ir pie kājas, viņi dzīvo šodienai, pirmkārt, otrkārt, viņi dzīvo tikai sev, ja, sev izdabāt savai miesai, ja, jo redziet, kā ir vēlāk, ka tu nāc pie Dieva, tu saproti, jau Dievs pamāca, saka, klausies, tev taču ir arī gars, tu taču neesi kā lopiņš, ko nokauj, un uztaisa no teļa, uztaisa tur, nezinu, desu vai no cūciņas, ja, un viss cūciņai nokauta un beigta un nekādi gari, nekas vairs nav, ja, ir vienkārši aknu desa vai aknu pastēte un visu jāplauktā, tu nopērts un ēd. Tāpēc stāsts ir par to, kad grēcīgs cilvēks ir grēcinieks, miesīgs, ot šitā viņš dara, vai ne, es tā paskatos, atceros sevi un redzu visapkārt, visi, kas, teiksim, tur smēķē un la, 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 un visu, un tad ir vēl tetovēti un kādi sauciet, kā gribiet, ja, nu, principā ir tā, kad šie cilvēki, ja nezin Dievu, ja nezin, ka sastāvam no miesas, gara, ja, un dvēseles, un kad cilvēks ir mirstīgs, un kad būs Dieva priekšā, Bībele saka tiesa, un būs tiesas diena, un visu, ko Dieva vārds saka, jā, cilvēki to pirmkārt visu nezin, jo tāda meitene, nu, redziet, kā ir, jā, mēs visi neesam
Jūs paši redziet, kad nu, kā tur bija teikts, kad pļāvēju maz, jā. Pļāvēju ir maz, tas nozīmē, kad ir tik daudz, ka Dievs saka, drovas ir pilnas un jāiet ir sludināt un jāiet ir teikt, jā. Un paskatieties, cik mazi no mums, cik maz no mums to iet un dara un tāpēc līdz tādai meitenei, nezinu, aizies evaņģēlijs, jā. Varbūt viņa sen jau nomirs, jā. Nu tā, bet vairāk uzsvars bija par to mesidžu, ja, kad nu tā atskatīties no malas uz to un noraksturot, jā, kad principā cilvēki, kas nepazīst Dievu, es nerunāju tālāk arī tie, kas mēs pazīstam Dievu, mēs tā esam ziepes, ja mēs neesam atteikušies no daudzām miesas lietām un par to Bībele runā, lai mūs skubinātu atstāt, pārstāt, pārtraukt, ja tāpēc jau arī Dieva vārds ir uzrakstīts, ka tajā ir viss aprakstīts, no kā ir jāatsakās, kas ir jābeidz, kas ir jāpārstāj darīt, kas nav Dievam patīkams un kas mums kā Kristus, no Kristus draudzei vai Bībele saka Kristus līga vai kas vispār vairs nepiedien, ja, tik daudzas lietas. Bet runājot par tiem pasaules grēcīgajiem cilvēkiem, jā, pastieties, viņš iznāk ārā, viņš uzpīpē, ko viņš dara. Viņš iedod kaifu, iedod, kā saka, narkotiku caur šīm cigaretēm savai miesai. Es esmu tieši tāpatās cigaretes, tur neceros, paciņa dienā, tas laikam bija minimālā mana programma, jā, paciņa 20 cigaretes dienā, tas nozīmē, ka tur var teikt gandrīz ļuļķis visu laiku mutē, jā. Lūk, un ko tu dari, tu ievelc, tev ir kaifs, tev ir forši, tu var sakot savu miesu, savu, krievs saka, balujieš, lutini, jā, nu, va tā. Un tad vēl tev, ja ir pamaz, tad tu paņemu ierauš nabīti, un tad tur vispār ir super truper, vai ne? Un miesai ir labi, un tad sākās grēcīgās tur, ot, domas un lietas un rīcības, un sākās, tad sākās piedzīvojumi meklēšanas, ja, kad tu vēl iedzer alkoholu un noreipsti. Nu, un kas viss ir vērsts uz to, lai tu izdabātu savai miesai, lai tu izdabātu, apreibinātu, darītu labu, darītu kaifu, kā mēs sakam, tikai savai miesai, un viss ir uz miesīgo, un ego egoistiski uz sevīm, un ego egoistiski, nu, ot, grozaties, kā gribiet, jā. Tātad, ot, tāds ir stāsts, un ot, un meitene, kas ārā pīpē, viņai kāds Dievs, kāds Jēzus, viņai, viņa sevī grib apreibināt savu, kā saka, miesu, noreibināt uz tur savu pusstundiņu, stundiņu, vai es nezinu, cik ilgu laiku tas viss iedarbojās, vai ne? Un kā ar grēku ir, kad atkal grēks prasa atkal savu, jā? Pēc laiciņa gribās atkal, jāiet atkal, un tu jau esi atkarībā, un šo, un paņem cigareti, un paņem to, un papīpē nedēļu, mēnesi un gadu, un tu esi jau važās un atkarībās. Un ko tu dari? Tava miesa tevi kalpina un izkalpina, un kā saka, kruķit, verķit, kā kočet, ja, nu, kā krieviski, ja, kā es latviski nezināju, kā pateikt. Tā kā, lūk, tā cilvēks, tā jau mums, kas sakām vai domājam, ka pazīstam Dievu, mums jau ir problēmas, tad ko vispār runāt par pasaules cilvēkiem, ja, kuri ir ego tikai uz sevi, uz savas miesas un baudes un iegūšanu, ja, un tā. Tāpēc arī mēs ienākot Dieva valstībā iestiepjam to līdzi un tādas muļķības darām, un tāpēc mēs tik nepiedienīgi ģērbjamies un nezinu, vai atstājam tetovējumus, kas ir uztetovēti, kā cits teiks, tas bija pirms Kristus, ja? Nu tad pirms Kristus bija, tad tagad nāci pie Kristus nodzēs savu tetovējumu ar daudz dažādiem līdzekļiem iespējams, viss ir, ja, tikai vai gribēt, vai saprast, ko vārds saka par svēto ķermeni, par svēto miesu, nu kaut kā tā kā te varētu vēl pusstundus prediķot, bet nu, vot šitāds īsais stāstiņš par miesīgajiem cilvēkiem.